pārveidot lielās ostas par kapitāla sabiedrībām jeb uzņēmumiem. Tāds īsumā bija vecās, neizdevušās ostu reformas mērķis. Satiksmes ministrija no idejas par šīm kapitāla sabiedrībām atkāpusies, un tagadējā ministra Kaspara Briškena vadībā piedāvāts variants ostām saglabāt atvasinātas publiskas personas juridisko statusu. Ja iepriekšējās Saeimas reforma paredzēja ostu pārvaldībā lēmumus ļaut pieņemt tikai valstī, tagadējā piedāvājumā loma būtu arī pašvaldībām. Mēs piedāvājam veidot padomi, kurā ir divi valsts pārstāvji, un padomē atgrieztos arī pašvaldības pārstāvis. Attiecīgi ostas pārvaldīt šādu institūciju, kas pēc tam iecelt arī ostas pārvaldnieku, un tālāk ir operacionālā līmenī organizēt darbu. Šādā gadījumā tiešā pārvaldībā izpalikt ostās strādājošo uzņēmēju iesaisti, kā tas ir piemēram Liepājas speciālās ekonomiskās zonas gadījumā. Tieši tas arī bijis viens no galvenajiem iebildumiem ekonomikas ministram Viktoram Valainim, kurš atsevišķām lietām piekritis, tomēr kopumā satiksmes ministrijas izstrādātiem variantam paudis publisku kritiku. Viņa ieskatā šāds scenārijs prasītu ļoti ilgu ieviešanas laiku. Mēs nevaram atļauties ieslīt garās diskusijās par šo jautājumu, pusgadu diskutēt valdībā, vēl pusgadu Saeimā un tad pēc trijiem ieviest. Ir jābūt ātrai, straujai, izlēmīgai rīcībai. Ekonomikas ministra viedoklim lielā mērā piekrīt arī paši uzņēmēji, kas, protams, vēlas atrasties ostu pārvaldībā. Mēs esam tie, kas strādā ar kravām, ar klientu piesaisti, to nedara ostu pārvaldes, to nedara ar satiksmes ministriju un nevien citu ministriju. Un mēs vislabāk redzam, kurā brīdī vai kurā tieši pakalpojuma veidā mēs izstāmies vajag kā mūsu Baltijas, varbūt pat plašākā mērogā Baltijas jūras konkurenti. Uzņēmēju un ekonomikas ministri ieskatā nepareizs būtu vēl viens satiksmes ministrijas piedāvājums. Pārvaldības ziņā nodalīt ostu un tai blakus esošo infrastruktūru, jo tas viss ir sasaistīts. Satiksmes ministrs Briškens, Stividoru un ekonomikas ministra variantu tikmēr sauc par atgriešanos pagātnē, kad liela ietekme ostu pārvaldībā bijusi politiskiem lēmumiem. Turklāt, ministri ieskatā, iesaistot uzņēmējus tiešā pārvaldībā, ir liels risks, ka tie nokļūstot augšgalā, var izmantot to savā labā. Viņiem ir privilēģija lemt par lietām, kas skar gan viņu tiešas intereses, gan viņa konkurenta tiešas intereses. Līdz ar to tas mūsu piedāvātais modelis šādā ziņā ir vienlīdzīgāks. Oponējot šim, ekonomikas ministrs skaidro, ka viņa piedāvājumā pēdējais vārds par lemšanu jebkurā gadījumā piederētu valstī, un tas šādus iespējams interešu konfliktus izslēgtu. Vēl jāpiebilst, ka jaunā reforma jau iekavējusies. Saeima satiksmes ministrijai savu redzējumu bija uzdevusi iesniegt līdz jūnija beigām. Tas noticis par mēnesi vēlāk. Krišskairs Jānis Goldbergs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.